Pirmā skolas diena arī Zanei. Donāts šajā dienā nekādi nevarēja izrauties no darba, tāpēc pirmklasnieci pie rokas veda Anna. Garās gladiolas kā šķēpi tika saudzīgi nestas mazajās rokās. Maltās matu bantes kā divas uzputotas peldošās salas sēdēja katra pie savas auss. Jaunā skolas forma, katra vīlīte izgludināta un sakārtota tā, lai mazā skolniecīte izskatītos nevainojami. Satrauktu skatienu abas devās pa koku aleju, kas kā ģeometrisks nogrieznis beidzās pie skolas durvīm. Jauns posms gan Zanei, gan Annai, gan arī Donātam. Pēc svinīgās daļas un audzināšanas stundas abas stāvēja centrā pie bērnu kafejnīcas. Zane apsēdās pie viena no nelielajiem galdiņiem, kamēr Anna pasūtīja kāroto pie letes. Zane dzer saldējumu kokteili un ēdīs saldo kartupeli. Anna solidarizēsies ar Zani. Lēni sūcot ar salmiņu pasakaino dzērienu, meitene aplūkoja kafejnīcu. Vidēja izmēra telpa ar lieliem logiem. Uz sienām, un tās visvairāk piesaistīja vērotājas uzmanību, bija krāsaini zīmējumi no dažādām pasakām. Dažus Zane pat atpazina. Tur bija jauka meitenīte, līdzīga sniegbaltītei. Aiz liela koka bija noslēpušies 3 rūķi. Lielajos koka zaros laiski gulēja kaķis. Ja būtu melni baltā krāsā, tad tiešām varētu teikt, ka tas ir Zanes kaķis, Anna. Debesīs lidinājās putniņi. 1, 2, 3, 4. Zane klusībā skaitīja. Telpā bija nelieli galdiņi, lai mazajiem apmeklētājiem ērta sēdēšana. Uz tiem uzklātas puķainas vaskadrānas. Kā sniegbaltītes stikla zārciņš, kurā rūķi viņu ielika, tad, kad ļaunā pamāte iedeva to saindētu ābolu, bija stikla lete. Tā Zanei šķita tik augsta, jo pieejot pie tās, knapi pār to varēja ko saskatīt. Tur gozējās dažādas kūciņas, bulciņas. Šos visus gardumus ienāca nogaršot vēl pāris bērni ar savām mammām. Zanes garšīgais dzēriens jau bija krietnā pusē. Arī saldais brūnais kartupelis, jau gulēdams uz punkteinā šķīvīša, rādīja, ka ir puse no tā palikusi. Kā tev skolā patika? Jautāja Anna. Patika, jā, tikai baidos, ka tur neapmaldos. Turot mutē salmiņu un sūcot kokteili, atbildēja Zane. Nesatraucies, tev visu parādīs skolotāja. Būs tev arī daudz jaunu draugu un kopā visu atradīsiet, mierināja galda biedrene. Kožot brūno gardumu, piekrita pirmsklasniece. Anna ielūkojās rokas pulkstenī. Pēc pusstundas autobuss. Zanīt dzer, jo vēl mums veikalā jāpaspēj ieiet. Zane sparīgi vilka ar salmiņu pēdējo, kas palicis glāzē. Pēkšņi atskanēja skaņa, tāda dīvaina, tāda, ka visi apkārtēji to tiešām nevarēja nedzirdēt. Zane satrūkās no tā un pat nosarka. Nekas, smaidot teica Anna un jau cēlās kājās. Abas iegriezās maizes veikalā un nopirka 2 baltās un 2 ķieģelīšus. Uz letes pie kases aparāta, kā sargi stikla traukā, tupēja cukurgailīši. Zane nespēja atraut acis no tiem. Dažs bija sarkanākā nokrāsā, cits dzintara toņos, vēl pat tupēja zaļganā krāsā. Zane juta, ka pilna mute saskrien ar siekalām. Tev gribas tādu? Jautāja Anna, veroties no cukurgailīšajiem apburtajā. Jā, sapņaini noteica Zane. Viņai par brīnumu Anna atļāva pārdevējas rokām paņemt veselus 3 cukura karameles brīnumus uz kociņa, pa vienam no katras krāsas.
Kādos vēl veikalos abas gāja, Zane vairs neievēroja, tikai sekoja Annai līdz. Visu uzmanību novērsa un neviltotu prieku sagādāja šie 3 graudu knābātāji karameles izskatā. Tos meita nesa saudzīgi, nenovēršot skatu no tiem. Mājupceļā, autobusā tie varēja aplūkot visu notiekošo aiz loga. Zane tos bija pielikusi pie stikla un rādīja un stāstīja, lai tie zina un saprot, kur tiek vesti. Lēnām mēroja ceļu uz mājām, jo smagā iepirkuma soma un slimā kāja neļāva Annai ātru soli likt. Zane ap viņu lēkāja un riņķoja. Protams, cukurgailīši no mazajām rokām netika izlaisti ārā. Kāpēc mamma šodien nebija? Vai es viņai neesmu vajadzīga? No ikdienas saimnieciskajām domām Zanes pēkšņais un negaidītais jautājums atrāva Annu uz zemes. Pirmajā brīdī viņa pat nezināja, ko atbildēt, bet neko neteikt nevarēja. Ja godīgi, Zanīt, es nezinu. Es domāju, ka tava mamma dzīvo ļoti tālu. Varbūt tur autobusi tik brieži nebrauc, un tāpēc viņa netiek pie tevis. Bet tu saki, ka neesi vajadzīga. Tā gan nedomā. Tici man, ka mamma arī ļoti bēdājas, ka nevar tevi tik bieži satikt. Mēs kādreiz varēsim pie viņas aizbraukt? Nu, varētu jau varētu, bet ne es, ne tētis nezinām, kur tava mamma dzīvo. Kad izaugšu, tad aizbraukšu pie viņas, un tēti un tevi ņemšu līdzi. Labi? Annā raudzījās 2 uzticības pilnas acis. Labi, Zanīt, tu tikai pasaki, kad brauksim, lai varam izcept kādu gardu torti. Labi, bet cepsim to ar zaptīti, jā? Labi, ar zaptīti. Nosmaidīja Anna un jau sāka somā meklēt atslēgas. Vakarā tētis apjautājās, kāda tad pirmā skolas diena. Bijām ar Annu kafejnīcā, ēdu saldo kartupeli, dzēru saldējumu kokteili, Anna arī, bet tad man sanāca pa visu kafejnīcu. Demonstrēja neveiklo skaņu ar salmiņu tukšajā glāzē. Pārdevēju no tava nepaslēpās zem letes, kacināja meitu Donāts un vienlaicīgi demonstrēja, kā tas izskatītos, kad zem letes sēdētu nobijusies pārdevēja. Nu nē, tēt, tā nebija, gardi smejoties atbildēja meita. Tēt, man Anna kaut ko nopirka. Zane tā iesaucās, it kā būtu kāda nelaime. Jau mirklis, un Donāts tuvu pie savas sejas varēja aplūkot 3 krāsainos cukurgailīšus. Tad tie jāliek kūtī, lai sargā mūsu vistas, tētis kacināja meitu. Nu, tētī, nu tie taču rēdami. Viens būs man, sarkanais, otrs tev, dzeltenais, bet šo zaļo došu Annai, nostāstīja Zane. Nu, paldies, ēd nu pati, man bail, ka neieknābi man lūpā. Noglāstot meitas galvu, teica Donāts. Anna, tu? Es ar Zanīt, paldies, negribu, ēd vien pati. Zane pieskrēja pie tēta, apkampa viņu, un pēc tam pie Annas. Iesēdās viņai klēpī, un vēl pie apkampieniem klāt Anna dabūja siltu buču zvaiga. Tu esi ļoti laba. Anna dzirdēja kautro čukstu savā ausī, to arī. Un Zane arī juta, ka viņas vaidziņam buču iedod Anna. Līdz nākamajiem nozīmīgajiem Zanes svētkiem Sarma meitu apciemoja reizes 3, ne vairāk. Viena no tām bija pie skolas. No malas izskatījās, ka atbraucējai nav kā pavadīt brīvo laiku līdz autobusam. Tad to nepilno stundu, turpat uz soliņa, pie skolas, abas lietišķi aprunājās. Nu kā tad iet? Nu labi. Kas tev skolā padodas? Matemātika. Man ar tā padevās. Korī varbūt ej? Pagaidām nē.
Sausi jautājumi un tādas pašas atbildes. Ne apskāvienu, nekāda teikuma, kaut vārda, ka ilgojos meit pēc tevis. Žēl, ka netiku ātrāk tevi apciemot. Nekā no tā Zane nedzirdēja. Pārējās satikšanās reizes tikpat vēsu un atturīgi. Tik kā dāvanas vietā Zane saņēma mammas fotogrāfiju, kurā Sarma smaidīga izskatījās, pat laimīga, stāvēja pie ziedoša ceriņu krūma. Zanē raudzījās tumšas acis, ieveidotas melnas matu cirtas. Sarkanas kā brīdinājuma signāls pār dzelzceļa pārbrauktuvi lūpas. Dzeltenīga kleita ar brūniem ziediem. Zane to jau mājās, savā istabā aplūkojot, domāja. Šī sieviete ir mana mamma, pats tuvākais cilvēks uz pasaules, tā vismaz citiem ir. Bet uz šo sievieti skatoties, es nejūtu neko, kā skolas apkopē vai pavāre vai kāda cita, kas tur strādā. Tā jau zini, kas tā ir, bet tas arī viss. Otrā fotogrāfijas pusē bija uzraksts Zanei no mammas. Mammas. Domīgi noteica Zane. Šo stāstu sacerēja un ierunāja Dace Veikša.